Antisemītisms jeb naids pret ebrejiem nav pazudis arī Latvijā. Tā norāda gan Rīgas ebreju kopienā, gan ebreju glābēju Žaņa Līpkas memoriāla pētniece. Un tomēr tās izpausmes, kas novērotas te Latvijā, ebreju kapsētu demolēšana, piemiņas vietu apzīmēšana ar svastikām, tomēr tiek uztvērtas kā marginālas grupas huligānisms, nevis reāls drauds ebreju drošībai. Antisemitisms vienmēr kaut kādā mērā ir, bet vēlreiz mēs šeit Latvijā neredzam pamatu bažīties par mūsu drošību un redzam, ka nekādi antisemitiski uzliesmojumi nenotiek. Cerams, ka tā arī turpināsies. Taču antisemītisma izpausmas Eiropā 21. Gadsimtā, kā arī grautiņi Dagestānā, ebreju kopienu šokē. Tas atgādināja grautiņus, kas notika Krievijas impērijā 20. Gadsimta sākumā. Un varas iestādes nebija gatavs, un kāds to kūdīja. Latvijā valsts policija pēdējā laikā nav saņēmusi informāciju par konfliktiem, kas būtu saistīti ar antisemītismu. Lai gan kopienas pārstāvji norāda, ka Latvijā un visā Baltijā ebreju jūtas droši, ebreju glābēja Žaņa Līpkas memoriāla pētniece Māja Meijeri Oša norāda, pasaule, kurā esam pamodušies, pašlaik šķiet baisa un biedējoša, īpaši tiem, kas uzauguši ar stāstiem par holokaustu. Un šobrīd, ieslēdzot televizoru vai atverot savu sociālos tīklus, tu redzi līdzīgus pūļus, dažiem tas ir emocionāli, traumatiski piedzīvojums, pat ieraudzīt, ka šādi pūļi atkal ir Eiropas ielās. Es domāju, ka mums ir jābūt modriem. Dažādas tendences var nonākt arī pie mums. Kaut kas iesāks Eiropā, mums vienmēr nonāk ar maz nobīdi. Līdzīgi kā Covid, mēs nebijām pirmie, kas to sajūta savā sabiedrībā, bet mums ir jābūt modriem un jāatcerās, ka mēs jau esam šo visu piedzīvojuši 85 gadus apakaļ. Kā Latvijā nepieļaut šādu naida vilni, Maijai nav atbildes. Viņa izsaka cerību, ka pedagogi un muzeji ir labi darījuši savu darbu. Un arī mēs kā sabiedrība esam auguši un izglītojušies, lai nezaudētu cilvēcību. Zandozo Baloda Mārtiņš Prieškāns, Latvijas televīzija.